aizputē Misiņkalnā pa ceļam uz represēto piemiņas akmeni, turpmāk atradīsies vēl kāda īpaša vieta. Tās ir divas granītā kaltas piemiņas zīmes jeb stēlas, aizputes novada Lāčplēša kara ordeņa kavalieriem. Tajās iegravēti 27 brīvības cīņu dalībnieku vārdi un uzvārdi, kuru dzīves vieta bijusi aizpute vai tās apkārtne. Ja gadījumā, ja, pieņemsim, nu tagad, kad viņi ir jūsu novadnieki, ja, un ja kāds, teiksim, šeit atnākot, atradīs, kad lūk, šis te diškarējus ir mans vecais tēvs, un tad mums atrakstīja vēstuli, ja, kad viņš ir tur kritis vai kādā citādā veidā, ja, mēs vienmēr varam piegravēt to, bet nav iegravēts, nu tā kā tādēļ, ka nav šo ziņu. Mm-hmm. Tur, kur nav ziņa, tur nav. Tad jūs pirms tam visu pārbaudījāt. Tas bija smalki. Jā, jā, tas neesam tikai mēs. Mēs tā kā pārbaudam un atbildam mm-hmm. arī pa to, nu, teiksim, pa to šriftu un pa to visu mm-hmm. kopumu, ja, bet tieši pa to tekstuālo daļu, ja, nu, patiesībā atbild ir pašvaldība, nu, kopā ar to kara muzeju. Piemiņas zīmes izgatavotas no granīta, kas ievest no Zviedrijas. To visu organizējusi un arī apmaksājusi aizsardzības ministrija, pašvaldības finansējums, gravēšana, transporta izdevumi un vietas labiekārtošana. Viņa sver 2 tonnas, kā saka, ja, viņa jau pēc savu svaru ir tā kā pamatīga un svarīga. Ja, tā, tad, ja, viņā apakšā ir pamatnē, ja, teiksim, ja, ko pašvaldība tur uzbū, nu, nu, kā tā, izveidoja pēc mūsu skicēm. Ja, viņa nostiprināta ir uz stieņiem. Ja, teiksim, ja, cik tādu stieņu tur, ir? Nu, katrā 2. Tad ir bijis lielākais skaits vienā vietā, ko jūs uzliekat šīs te pirma? Valkā bija 8 vai 9, ja, jo viņiem tajā tur tās brīvības cīņas patiesībā jau tā kā diezgan plaši bija pārstāvēts. Tādēļ tur ir visvairāk, man šķiet. Ja. Bet, piemēram, jums te blakus Talsos, ja, ļoti cienījumā veidā, ja, tiek veidots nu, tāda piemiņas vieta, ja, kuras, nu, viens no tiem manmotīviem ir šī stēla, ja, un viņiem ir arī kādi 80 šie Lāčplēša kara ordeņa kavalieri. Nu, kā visā Latvijā ir apmēram 2000. Mēs esam tāda firma, ja, mēs brāļu kapos taisījām tādu relikvāriju, kas ir pa godu arī Lāčplēša kara ordeņa kavalieriem, un tur ir visi pieminēti, ja. Bet nu, tur viņi pieminēti uz sienas, ja, tā kā vienā strīpā, ja. Lai interesanti būtu varbūt klausītājiem, tur ir arī Mussolini, kurš arī ir saņēmis šo ordeni, savā laikā viņi atzina mums, kā saka, ja, un, nu, nu, kad nebija vēl tās diktūras un tādas, ja, viņš arī tādu ordeni ir, nu, saņēmis. Mēs labprāt viņam arī uz Itāliju aizvest tādu stēlu, bet pagaidām nav pasūtījumi uz Itāliju. Ja. Pamatdarbi ir beigušies, ja. Visu nolīmeņojām, visu nolīts līmenī, visu pārbaudījām. Un arī garantējam savu darba rezultātu, ja, nu tad neierobežot laiku, ja, tā akmens, es nomiršu, bet akmens stāvies, mēs redzam akmeņus, kuri stāv no 16. 15. Gadsimta, un, nu, kā saka, tātad akmens, ūdentiņas, akmentiņas, tie dzīvoja saules mūžu, tā mēs varētu teikt, nu, tieši tā. Šie cilvēki caur šo savu piemiņu un caur šo pieminēšanu, ja, tad viņi patiesībā ir tā kā, nu, tā kā, es gribētu teikt, cilvēka atmiņa ir tik gara, cik ilgi viņu piemiņa. Tik ilgi ir viņa piemiņa. Nu, tad, tad mēs redzam, tā būs ilgstoša piemiņa. Ir iespaidīgi. Ir iespaidīgi, patīk, ir tiešām. Jā, jā. Mm-hmm. Tas ir jauki. Jā, jā. Nu, tā. Viena svēta vieta. Nu, jā, un tas arī nozīmē, kā es to uztveru, jo man pašam ir bērni, jā, un es eju 11. novembrī ar viņiem šajā lāpu gājienā, jā, esmu no Ķekavas novada, jā, teiksim, uz Ķekavas novada arī tāda stēla uzstādīs, jā, un agrāk mums tik kā tas galapunkts nebija tāds, nu, tā kā tik cienījams, jā, bet tagad, lūk, tu atnāci tā kā pie Lāčplēša kara ordeņa kavalieriem, kas ir tādi novadnieki, jā, teiksim, jā, un tur viņos atpazīst, reku tur no tās mājas vai no tā, no, tas ir no tiem, tas ir no tiem. Svinīgā piemiņas zīmju atklāšana paredzēta 11. novembrī Lāčplēša dienā. Salga Dreimane, Edvīns Sveils, Aizputes televīzija.